Pirmdiena, otrdiena, trešdiena, ceturtdiena un tad nakts. Tas nav tas, ko jūs padomājat. Tas ir nosaukums jaunākajai Sandras Krastiņas izstādēji. Un nakts ir laiks, kad māksliniece domā, iztēlojās dzīvi un tēlus tādus, kā viņi vēlētos redzēt. Ar 13 lielformāta gleznām, kas tapušas pēdējo 2 gadu laikā, mākslinieca Sandra Krastiņa atklājās mums jaunā gaismā, konkrētos tēlos, portretos un dziļi pārdomātā krāsu pasaulē. Šī man izstāde ir svarīga, jo īstenībā viņa ļoti klasiska. Tas ir audekls, tas ir eļļa, tā ir figurāla bilde. Un klasisks paņēmiens, kā faktiski var dabūt kolorītu daudzkrāsainību ar trim. Ar trim izejas krāsām, un to es darīju. Un es varu teikt, ka šajā izstādē es tā kā atgriežos pie skolā mācītā. Ja? Jo tas ir pamatpatiesības. Un man bija interesanti, ka caur šīm pamatpatiesībām, kā tur trim krāsām var panākt daudzkrāsainību un bagātību. Nu, tā ir tāda, nu, tāda, jā, nu, tāda skolas lieta arī. Jā. Intrigi izstādes nosaukumā par nedēļas nogales garo nakti ir kā aicinājums apzināt brīdi un laiku, kad cilvēks domā, dzīvo un rada arī tad, kad šķietam viss ir apstājies. Nakts atšķirībā no dienas, es nedomāju, ka tas ir vai pamostos vai aizmirstos, bet turpinu dzīvot. Turpinu dzīvot, kā, bet citā dimensijā, kā ir gan tā sapņu, gan iztēles, gan atpūta vai gluži pretēji nespēja atpūsties. Tas cilvēkam tai nakts laikā viņš ir spiests domāt, nu tomēr domāt filozofiskāk. Vai ne? Un ikdienā, pirmdienā, otrdienā, trešdienā, ceturtdienā cilvēks domā no pienākumu uz pienākumu. Bet savu šo un pienākumu vienmēr ir nakts, kad tu pārdomā vai centies domāt, nu teiksim, plašāk. Katrs darbs ir ar nozīmi izcelt kādu konkrētu brīdi vai domas. Vienā no gleznām saskatām nepārprotam līdzību ar dzīvesbiedru mākslinieku Edgaru Vērpi. To es tā nevarētu teikt, ka tas ir tieši viņa portrets, bet es esmu tik bieži redzējis, kā Vecis iziet ārā, paskatās debesīs, uzpīpē un tajā brīdī, nu zin, pa ko viņš domā. Bet es viņam piedēvēju tādu it kā, ja, jo nu, tā tie ir tie brīži, ka cilvēks nu, nemaz nestās varbūt, ko viņš domā, bet tā stāja, apcerīgums un neskatīšanās zem kājām. Iespējams, vērojot Sandras Krastiņas gleznes, arī daži vēl sajutīs to brīvību un prieku, ļauties fantāzijām, atbrīvojoties kaut uz brīdi no pienākumiem, neskatoties sev zem kājām, kaut kur naktī, starp ceturtdienu un pirmdienu.